Siltums un arī mitrums ir ārkārtīgi būtisks ne tikai laika apstākļiem, bet arī mājām. Tad nu esam ieradušies kur? Latvijas Universitātes botāniskajā dārzā. Pašreiz mēs skatāmies uz mūsu būvkonstrukciju testēšanas stendiem, kur to stāstu varētu stāstīt līdzīgi kā par trīs sivēntiņiem. Atcerieties, viņi ar būvēja mājiņas trīs. Nu, mums negluži tik ekstrēmi, bet tam mājiņām vēderā. Katrai tomēr ir kaut kas cits. Tas viss šeit ir, un mēs tā kā vilks tagad nākam pārbaudīt. Jā, tā kā vilks pūt ar tā mēs drusciņi varbūt ar citiem paņēmieniem. Mēs mēram temperatūras, siltuma plūsmas un taisam arī būvkonstrukciju zondu. Katrā šajā būvē ir vesela monitoringa sistēma. Nu, tie daudzie vadi ar sensoriem ir gan temperatūra, gan mitrums, gan siltuma plūsmas, gan gaisa kustības ātrumi. Pārskatam, es te uzliku dažus plaši lietotus materiālus. Šo te materiālu jūs pazīstat nu ļoti sen, tas ir putu polistirols. Materiāls varbūt nebūtu slikts, bet viņa tā siltuma pretestība nu tomēr ir relatīvi maza. Tas nozīmē to, lai dabūtu to, ko mēs gribam, tas slānis ir jāaudzē 20 cm, 25 cm. Piemēram, ir izdomāti tādi materiāli, kuri ir vismaz 6-7 reizes labāki siltumizolācijas ziņā par to norādīto. Mēs varam būt arī zaļi, mēs varam paņemt, piemēram, kokskaidu vates paneli. Tad mums to slāni, diemžēl, vajadzēs vēl biezāku nekā šim te putu polistirolam. Nu, paņemsim to, kas mums paliek pāri uz tīruma. Rudzu, salmi, paliek Niedres ezerā. Nu, problēma, ka arī vajadzēs tad pabiezāk. Varbūt pavisam tāds egzotiska lieta, modernā inovācija kā aerogēls. Tā būtība ir tāda, ka tās poras ir tik maziņas, ja? Ka tās molekulas tur nevar izskraidīt, un līdz ar to tā siltuma vadītspēja viņam ir vēl mazāk nekā tam vakuuma panelim. Ja? Oho, kur varbūt mēs varam arī pazondēt beidzot. Sienēra caurums. Kādēļ šeit caurums tur, kur viņš ir? Tādēļ, ka šeit ir netradicionāla konstrukcija, ka tas siltuma izolācijas materiāls ir vairāk tā kā siltajā pusē, nevis tā kā parasti ārpusē. Jā. Un tad ir ļoti svarīgi saprast, vai iekšpusē nebūs mitrums un vai nebūs sēnīšu kolonijas. Mēs redzam, ka koka būvkonstrukcija ir pilnīgi sausa un prakse rāda, ka ir pareizi. Tā var būvēt. Tātad tā saucamā ventilējumā fasāde, jautājums, vai ir pelējums vai nav pelējums. Komisija nospriež, ka drusiņi ir pelējums. Nu, es pat teiktu, manāmi ir. Tas vēl nav traģiski, bet mēs vienu secinājumu sev izdaram. Ka tas, kā mēs te esam uztaisījuši šo te ventilējumo fasādi, ir ar maziem brāķīšiem. Un mēs ieraugām atkal te pozitīvo ziņu, ka īstenībā iekšpusē nu nepatikšanu nav. Uz tās apakšējās plēves iekšpusē, ja, atkal var redzēt, ka ir šīs te sēnīšu kolonijas veidojušās. Tiesa gan varam pieļaut, ka tur ir liela ietekme bijusi arī sākotnēm būvniecības procesam. Ir līdz lietas, ja rudenī būvēts. Jūs redzat, tur pie tās koka sies ir redzams tāds balts. Nu, tā ir jau tāda riktīga puve. Esmu, godīgi sakot, drusku apjūtis no visu materiālu klāstu. Un ko cilvēkam darīt šajā visā piedāvājumā, kas apkārt notiek? Jums vajadzētu vienu uzticamu speciālistu, kurš tās lietas saprot. Un, es teiktu, ir neitrāls. Nav sliktu un nepareizu un nelietojumu materiālu, bet ir vajadzīgas pareizās kombinācijas. Runājiet ar profesionāļiem.